Re! Viss ēters ir te! 8 patvēruma meklētāji, kas pērn oktobrī nelikumīgi šķērsoja Baltkrievijas-Latvijas robežu, tiesājas ar valsts robežu sardzi, ka tā nav pieņēmusi viņu patvēruma meklētāja iesniegumus. Administratīvā rajona tiesa Rēzeknē šomēnes lēmusi, ka robežu sardzē tomēr būs jāpieņem šo cilvēku iesniegumus. Turklāt tiesas spriedums mudinājas iekšlietu ministriju grozīt noteikumus ārkārtējās situācijas rīkojumā. Pērn kādas oktobra nakts vidū netālu no Daugavas krastiem valsts robežsardze pieķēra cilvēku grupu, kas nelikumīgi bija šķērsojusi Baltkrievijas-Latvijas robežu. Atklājies, ka divām personām nav dokumentu. Viņi aizvesti uz aizturēto ārzemnieku izmitināšanas centru un valsts robežsardze sāka izraidīšanas procedūru. Taču tad personas lēma vērsties tiesā ar lūgumu uzlikt valsts robežsardzei pienākumu pieņemt un reģistrēt pieteicēju patvēruma iesniegumu un šomēnes administratīvā rajona tiesa Rēzeknē pieteikumu apmierinājusi. Tiesa atzina, ka patvēruma iesnieguma pieņemšana un izvērtēšana pēc būtības, ņemot vērā personas individuālo situāciju, ir būtiskas priekšnoteikums, lai netiktu pieļauts universāli atzītā neizraidīšanas, non-refoulement un kolektīvās izraidīšanas aizlieguma principa pārkāpums. Jāatzīmē, ka šī ir tikai viena no četrām lietām, kurās pieņemti līdzīgi spriedumi. Patvēruma meklētājus tiesā aizstāvēja juriste Liliana Garkalne no Latvijas cilvēktiesību centra. Organizācijas pārstāvis skaidro principus, uz ko spriedumā balstījusies tiesa. Neatkarīgi no tā, vai personai ir vai nav likumīgās tiesības iebraukt, ieceļot vai palikt valstī, šo cilvēku es pasvietroju arī vienskaitlī. Ja? Nedrīkst izraidīt no šīs valsts teritorijas uz nedrošo valsti. Ja? Neapšaubāmi valstī ir tiesības no savas teritorijas izraidīt cilvēkus, kuriem nav pamata palikt valstī. Taču tam ir jānotiek individuāli izvērtējot šo konkrēto situāciju. Iekšlietu ministrijā rakstītajā un ministru kabineta apstiprinātajā rīkojumā noteikts, ka ārkārtējās situācijas teritorijā netiek pieņemti personu iesniegumi par bēgļa vai alternatīvā statusa piešķiršanu. To tagad plānots mainīt. RTV apstiprina iekšlietu ministrijā. Tā kā ir šis vērtējums un ko mēs arī respektējam, mums tas bija svarīgs, šīs tiesas skatījums uz šo situāciju, uz šī rīkojuma piemērošanu. Mēs esam sagatavojuši grozījumus ārkārtējās situācijas rīkojumā. Ieturētie grozījumi ārkārtējās situācijas noteikumos paredzēs to, ka valsts robežsardze patvēruma iesniegumus varēs pieņemt robežkontroles punktos Pātrniekos, Silinē un aizturēto ārzemnieku izmitināšanas centrā Daugavpilī. Šis noteikti ir solis samērīguma virzienā, RTV saka Latvijas cilvēktiesību centrā. Šai procedūrai ir jābūt efektīvai. Tas nozīmē, ka nevien formālajai, kā var, piemēram, turpat uz vietas izskatīt un atmest. Nē, bet ja uz to attiecās pilnībā visas tās pašas garantijas, kas ir noteiktas patvēruma likumā. Valsts robežsardzē RTV apstiprina, ka tiesas spriedumus jau ir izpildījuši. Humānu apstākļu dēļ valsts robežas šķērsošana Latvijā kopš ārkārtējās situācijas sākumā ir ļauta kopumā 152 cilvēkiem. 24 gadījumos valsts robežsardzes amatpersonas saņem no viņiem informāciju, ka viņa pēc atgriešanas mītnes valstīs var tik pakļauti vajāšanai. Vispusīgi izvērtējot saņemto informāciju, šīs personas pārvietoja uz aizsardzes ārzemnieku izmitināšanas centra mucinieki, tādējādi dodot iespēju viņiem iesniegt iesniegumus par patvērumu pieprasīšanu Latvijas Republikā. Savukārt 89 personas izteikušas vēlmi atgriezties mītnes valstī, un tas jau ir noticis. Tikmēr centrā Daugavpilī šobrīd atgriešanās procedūra norit 45 personām. Savukārt administratīvā rajona tiesa Rēzeknē saņēmusi vēl divus jaunus pieteikumus tiesā, lūdzot pieņemt viņu patvēruma iesniegumus. Dinija Jimļanova, Māris Justs, Vidzemes televīzija.